Mēs filmējam. Now where the south side. Now where the west side. Man bija ideja priekšējā video. Tas būs ātri un nesāpīgi. Būs kaut kas jāēd? A? Būs kaut kas jāēd? Nē. Tas jau būtu interesantāk. Es to kāds, lai tā nenopīties, un tagad varu tvērt vaļa acis. Es varu acis svērt vaļa? Nu, tā ir ņem nostrā. Kas tas ir? Tā ir dāvana. Kāpēc? Ko? Es nesaprotu. Tik smuki. Pa kāpēc? Tik smukas. Paldies! Tev patīk? Jā. Nu, šitā ir, es ceru, ka viņai patiks sērija. Ko? Nu... Tu izdomāji, ka tā neizdosies Itālijas dāvana? Tā vienkārši tev ir dāvana. Paldies! Tas nemaz nav nekāds tīrāmais, ko tev vajadzēja. Es tev piečikarēju tikko. Nu, es tevi savācu no skolas. Un tad tu man saki, ka mums jāaizbrauc ir uz Bolzīzi zaucu veikalu. Jā. Jo tev vajag kedavu kaut kādu mazgājumu. Jā. Ko es tā jau nesaprotu, ka pēc viņš bija tik steidzīgs īstenībā, bet nu labi, tas jau vajag. Baltie mēlijā! Tu vēl prasīju, vai es nākšu līdzi? Nu es tā, jā, es tikai atstāju 50-50, bet es ļoti cerēju, ka tu nenāks līdzi. Jā, tu es man biju tās, nu nē, es biju pārāk saguras, lai es kāptu ārē no mašīnas. Jā. Un tas bija 2 minūtes, viņš atnāk un saka, ka nebija tas tīrāmais, kad nu labi, neko. Un tad izrādās, kad es nopirku tas maketes. Ļoti patīk. Es tev mūs kaut kad rādīju, vai ne? Šitās. Vai nē? Jā, iespējams. Beidzot, es ceru, ka viņai patiks sēriju ar kedām priekš tevis atkal. Ļoti forši. Tas ir riktīgi pavasar, viņi savu koku. Nice. Paldies. Un tad, tā kā meitiņa būs, tad meitiņa arī tāds pašs nopirks. Un tad jūs mačosaties. Jā. Davai. Bet tik mīļi. Man tev 2 dienu laikā otrreiz jau sanāk piečikrēt. Nu tā bišķi. Es vispār teiktu piečikrēt visu laiku. Sākot jau no tavas atbraukšanas manā dzimšanas dienā, es no tā brīža mēnešu laikā esmu jau 3 reizes piečikrēt tikusi. Visi vienkārši grib baiviņu pārsteigt, jo viņa ir pelnījusi labus pārsteigumus.